Samazina stabilitāti un tā rezultātā uz iekšējās kājas lielki. Un zēl, diena, zēl, jā, visi vārti, gan ir veikti. Aiziet! Aiziet, aiziet, aiziet! Kās! Sekundes desmitais paņems pieliks klātiņu rezultātam, bet beigās 24.51. Kā jau teicu, pāris desmitais klāt, un tā rezultātā otrais ātrākais laiks 24.51. No divas desmitais. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know. Yes, I'm learning
Oh, no. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be faking, but my smile still stays on. Braucienam viņam nokmas 21 sekundi jāiekam Lukasam, lai pakārtos pa kādu vietu, bet šiek tam neizdosies viņam apsteigt Lukas, jā, Lukas bija izcilā atšotrajā braucienā. Ielikam otrā brauciena laiks 24.96 un koplaiks 49.47. Mēlāč meitenes un ātrākās trīs šodien bija apgrieztās secībā. Trešā vieta Līvo Putniņo! Ļoti filigrāni, sirds siltums ir. Ok, trīnieks, trešā vieta šodien, Gaugs Švauks! Gaugs, trešā vieta šodien, Fischer Kausā un 12 grupā. Tales of yesterday, we grow the next.